kā šodien? Nu, skaidrs, tur stundas, tur nekāda opcija. 4-200 metri. Tā. Labi esi izgulējies? Jā, es arī. Nu, jābrauc tikai. How do you feel today? Feel good. I had a massage last night, so hopefully the legs are more relaxed today. A lot of climbing again today. A lot of steep ramps. So we wait and see, yeah. Where are you from? Australia. Yeah. Oh, great. So a long way, but very happy to be here and be able to race. In Australia at the moment there is no racing. There is still a lot of restrictions, so it's good to be in Europe racing and enjoying the summer. We start descending. This nice forest road. All of a sudden we have to go off on this single trail, and then it was just crazy. So I look and I walk. Okay. So yeah, it was too much for me. But many of the guys, I think they will ride this. But, lots of rock drops and just straight down. Could ride this, and it was incredible to see them ride this. Was a lot of respect to those guys to do this, because a lot of risk and a lot of skill involved in riding the rocks, you know. Okay. Okay. Anchovies sopra? Sí. Una banana y un poco de tomate. La banana. Sí. Tomate no. Tomate no. Queso. Kas ir interesanti, ka dalībniekiem tomāti iet uz ūrā, uzsmēlē mazliet baziliku, paņem sieru. What the fuck? Sākam smierīgi par pilsētiņām, par vīnu laukiem. Uz augšu? Mierīgi tā. Bez stresa. Pēc tam. Un grandiņi? Tā, tikai visu laiku. Pielēk. Stāma. Sākās šķembas. Pirmajā dienā labi, tie akmiņi bija lielāki. Vienkārši smildes kopā šķembā. Tu mokas, neiet uz priekšu. Stāvu un drūmākā. Visu laiku ir galējo colu. Pēc tam pašā augt pāsvotiņu. Es jau domāju, nu baigi labi. Nu, domāju, ka baigi labi. Uzlej. Un siena. Un tad līdz augšu. Tad uzbauc pa to sienu. Pa to grantenes sienu. Nu, tā jau. Un tad vēl taciņu. Govitāks. Un vēl tad vēl līdz virsā. Zājiebies. Būtis govitāka, jā? Jā. Šitā viss dubļēns kakām pilns. Pabrauk nevar, lielti akmeņi, slīd, nolīst vietas tev. Jā, un tad uzēt augšā, un tad sākās vēl jābraukšana. Es divi vienkārši aizgāju vajā tā kā. Es to nesaprotu. Jo man visu laiku ir uz krišanas robežu. Es nolaist tā, ko beņķi pa zoliem dabūju. Tagad vakarī kaut kādi citi tie kilometri. 12. Krūti. 2 stundas. Pabrot viški. Jūs zini kā besi? Mums tāds kaps neiziet ciet.
izdara man pakalpojumu. Viņš ir ko? Nošaut? Nu, tagad man ir tieši tāpat. Pilnīga koma. Pilnīga koma. 3200 metri dar, ko tu gribi. Tas stundas īsāks, bet tev tāpat būs pret cieni jābrauc. Nu, vienu reizi būs jāmirst 3 stundas no vietas. Nē, nu jā, nu, bet tur ir tā lieta, tagad es arī te komā nācu. Es domāju, te vēl bija tas pēdējais Daughils. Nu, nedod Dievs, tu saprot, tu jau esi tāds, ka tev rokas netur, tev nekā netur. Es tagad pastījos, es to vienu Daughilu, ka braucu, man pulss bija augstāks kā augšējā. Rokas mēms, pirksti mēmi, lai noturētu. Klotkas ir pusi nodalusi jau šodien. Nu, tas bija jau pa savs. Jā. Vaiprāts. Vaiprāts. Nu, kas iesāks sapabēc. Tādu iztukšītas nēs. Pagad, cik šodien stundas? Pirmajā 9.5, otrajā 10 šodien? Arī pie 10. Arī būs jā, īsais. Mm-hmm. 6. Īsais. Nu, zināju, es tā nosmējos, nobraucu 5 stundas sotaku. Nu, vairāk. Un tad brauc atpakaļ? Nē, un tad vīvusiņu vēl. Es uzbraucu augšā. Nesaku, nu, tieši divas stundas es braucu. Pēc stāvuma, ko vēl varēja pabraukt. Tad viņš palika nebraucams. Tad mēs sākām stumt. Un tad tā virsotne. Tu saprati, tu apēji vienai. Migla. Tu nekā nesaproti. Apēji vienai. No. Apēji otrai. No. Parādās bišķi gaišāks. Čaļa augšā kaut kur vēl elerētā. Pienāca tur pie tā viena džekas. Aku. Krūta viss. Es jau dungā domāju, nu viss jau, nu viss aizies lejā. Pusotrs kilometrs līdz augšai. Dāngš. Un tas pusotrs kilometrs ir tā, kad tu vēl ej. Tad ir platformiņa. Un tad ir hiking trails pa šitādu stāvu. Nu, malacis, tu esi vesels. Bez kritieniem, kas ir sāpīgi. Jā, tas bija galvenais uzdevums tur tajā vaiprātā. Tev rokas netur. Tev nekas netur. Tu mokies. Tu vienīgais, par ko tu domā, dieva dēļ uz muti nenāraut. Visu laiku. Jo es kā divu reizi stājos. Kad es vēl nevarēju noturēt rokas stūrs, viņš stājas. Nu tā kā Delnas radītāja pirksts, nav krampas ir premises savilpt, ja? Nu tā vienkārši, tu viss tā sāp. Kad tu pamaini uz vienu, pamaini uz otru pirkstu. Bet tu saprāt, tev jau, ja tev nav normāls grips, kad tev pa vienu akmenu... Tagad tev grips zūd nevis premises pirksti. Tu nevar noturēties uz stūrs vairāk. Tā sāp rokas. Jā, šodien ir pabeigts, rīt ir. No sākuma. Rīt ir jābrauc ar kādu visu.